Re, viss ēters ir te! Vakar no rīta debesis daudzviet valsts teritorijā iekrāsojās skaisti rozā nokrāsās un esam saņēmuši arī vairākas fotogrāfijas. Cilvēki dalījās arī sociālajos tīklos, lūk vienu no fotogrāfijām, bet tūlīt arī redzēsim citas. Liels paldies skatītājiem, kuri padalījās ar skaistajiem rīta kadriem. Šorīt gan debesis ir daļai mākoņiens un vēl pagaidām saulīte nav uzaususi, bet drīz vien arī saule parādīsies. Šodien gaisa temperatūra paaugstinās līdz plus 16, plus 17 grādiem. Valsts centrālajā daļā 15-16 Kurzemē, no 14 līdz 16 arī austrumos. Lietus šodien nav gaidāms, vienīgi vēja brāzmas gan pastiprināsies vietām līdz 17 metriem sekundē. Rīgā debesis daļai mākoņienes dienas laikā spīdēs saule un gaisa iesils līdz plus 15, plus 17.